Re, viss ēters ir te! Un tieši šodien, 27. janvārī, aprit 78 gadi kopš Aušvicas Birkenavas koncentrācijas nometnes atbrīvošanas Otrā pasaules kara nogalē. Šajā datumā visā pasaulē atzīmē startautisko holokausta upuru piemiņas dienu. Arī Latvijā Biķernieku memoriālā norisinājās piemiņas pasākums. Turpin Ģirds Zvirbulis. Biķernieku mežā atrodas lielākie nacisma upuru masu kāpi Latvijā. No 1941. Līdz 1944. Gadam šeit tika nogalināti vairāk nekā 35 tūkstoši cilvēku. Tostarp nevien Latvijas, bet arī no Austrijas, Vācijas un toreizējās Čehoslovākijas deportētie ebreji, kā arī nacistiskā režīma pretinieki un kara gūstekņi. Šodien pie kādreizējā masu kapa gulst ziedi un skan piemiņas svētbrīdis. Mizmar le David, adoinoj mie gurbe halecho, mie škoin bicharke čehom. Bez starptautiskās holokausta upuru piemiņas dienas Latvijā šīs traģēdijas upuri tiek pieminēti arī 4. jūlijā, jo tieši šajā dienā 1941. Gadā ar vairāku sinagogu nodedzināšanu sākās vēršanās pret vietējiem ebrejiem. Patiesībā, ja mēs iedziļinātu šajā tēmā, mēs atklātu, ka katrai pilsētā ir savs, pēdiņās sakot 4. jūlijas, ka tiek nogalināti tieši attiecīgās vietas kopienu. Piemēram, Liepājā tas decembris 15. 17., kad vairāk kā 2000 cilvēks nogalina šķēdē. 4. jūlijas apvieno Latviju kā tādu, un savukārt 27. jau globālāk, 27. janvārs jau globālāk mūs aicina pieminēt šos notikumus. Šodien piemiņas dienai ir īpaša noskaņa, jo tā norisinās uz Krievijas agresijas Ukrainā fona. Holokaustu pārdzīvojušajiem un viņu tuviniekiem Krievijas armijas rīcība Ukrainā raisa sāpīgas asociācijas ar nacistiskajiem noziegumiem. Diemžēl tās baisās ainas, ko mēs redzam, kad bija piemēram masu kapa atklāšana izjumā pirms dažiem mēnešiem, tas diemžēl pārāk tuvu, pat vizuāli ir. Tam pašām ainām, ko mēs redzam 44. Gadā, tepat Biķerniekos, kad tiek atklāti masu kapi, tad, protams, ir ļoti daudz paralēļu. Vienlaikus Ļeņskis uzsver, milzīgais atbalsts, ko Ukrainā izrāda Latvija un citas pasaules valstis apliecina, kaut ko no pagātnes traģēdijām tomēr esam mācījušies. Un tieši tādēļ ir svarīgi atminēties arī sāpīgās vēstures lapuses. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.